Likums par pašvaldību finanšu izlīdzināšanu ir pieņemts vēl pirms novadu reformas 1998. Gadā. Tā kā tas vairs nespēja pildīt sākotnējos uzstādījumus, kopš 2010. Gada valsts budžeta likumā tiek paredzēts speciāls pagaidu risinājums pašvaldību ar zemiem ieņēmumiem atbalstīšanai, ko savukārt nosaka vairākās kārtās pēc dažādiem kritērijiem, veidojot sarežģītu un grūti pārskatāmu sistēmu. Jaunā likuma projekta autori uzsver, ka finanšu ministrijas izstrādātā jaunais modelis būs vienkāršs, saprotams un viesīs lielāku skaidrību plānojot pašvaldību finanses. Šī finanšu izlīdzināšana ir vienkāršota, ir ievēroti daži ļoti būtiski principi pašvaldībām un tas arī ļauj šo finanšu perspektīvu sarēķināt, kas ar pašvaldību būs finansiāli pēc gada, pēc diviem, pēc pieciem gadiem. Viens no jaunā modeļa pamatprincipiem paredz valsts budžeta dotāciju pašvaldībām sadalīt, tās tuvinot pašvaldībai ar vislielākajiem ieņēmumiem uz vienu iedzīvotāju, kā arī izlīdzināšanu veikt pret pašvaldību vērtētiem vidējiem ieņēmumiem. Tur ir dažas ļoti labas lietas, kas pareizi novērtē, piemēram, izmaksas, kas ir uz cilvēku. Ja pašvaldībā ir 100 cilvēku, piemēram, un vienā pašvaldībā ir 50 skolnieku un vienā ir 40 skolnieku. Skaidrs, kad vairāk naudas ir nepieciešams tai pašvaldībai, kur ir 50 skolnieku, jo skolnieku uzturēšana ir tieši visdārgākā. Ja. Tāpat arī, ja ir liela teritorija un mazi iedzīvotāji, tad arī šie līdzekļi ir nepieciešami nedaudz savādāk. Jaunais modelis tapis sadarbībā ar īpaši šim likuma projektam izveidotu pašvaldību konsultatīvo padomi. Tiesa modelis vēl prasa iedziļināšanos, taču jau tagad liela daļa gan lielu, gan mazu Madonas puses novadu vadītāji to vērtē gan atzinīgi. Kas man patīk ir tas, ka ir domāts arī likuma nosaukumā finanšu izlīdzināšana. Ir domāts par finanšu izlīdzināšanu, lai ir pietiekams finansējums esošā finanšu formāta ietvaros visām pašvaldībām. Protams, varbūt apmierinātas tās pašvaldības, kurām ir lielas teritorijas, ir ietverts šis teritoriālais kritērijs paralēli četriem demogrāfiskajiem kritērijiem. Var padiskutēt par demogrāfisko kritēriju svaru katru no viņiem. Un, protams, es prognozēju, ka varētu būt diskusija tām pašvaldībām, kurām ir zema ekonomiskā aktivitāte. Es domāju, ka modeli vajadzēja mainīt. Un viņš pašlaik izskatās neslikts priekš tiem, kas mēs esam tie nabadzīgākie vispār. Tā, uz pirmo skatienu. Vai piekartīs Rīgu un viņš izies cauri? Pie Rīga, es domāju. Tas arī tā. Pirmais iespējas ir, es domāju, samērā labs, jo ņemot vērā, ka neviens izlīdzināšanas modelis nekad nebūs absolūts un pilnīgs, tad šis ir, tā teikt, maksimāli pa vidu trāpījis. Neviens finanšu izlīdzināšanas modelis neatsvērs reālo dzīvi, neizlabos to, kas notiek, jo visā pasaulē mēs redzam, ka, neatceros, kaut kāds pāris gads apakaļ beidzot ir pilsētās vairāk iedzīvotāji kā laukos, un tā ir ne tikai Latvijas problēma. Un mākslīgi kaut ko radīt, mēs jau redzam rezultāts Latvijā, cik daudz ir pamestu mākslīgi veidotu būvju. Varbūt ir laiks, kā saka, mazliet tā saprātīgi nopurināties, apstīties apkārt un saprast, paldies, izlīdzināšanas modelis ir labs vai slikts, bet jāstrādā jau pēc pašiem. Jaunā likuma projekta autori tiksies ar pašvaldību pārstāvjiem visos Latvijas reģionos. Finanšu ministrija ir gatava jauno pašvaldību finanšu izlīdzināšanas modeli virzīt apstiprināšanai Saeimā, lai tas stātos spēkā 2016. Gadā.